Cernikavas novads var lepoties ar saviem sportistiem un viņu sasniegumiem. Tradicionāli 14. gadu pēc kārtas ar pateicības rakstiem un naudas balvām tika sveikti novada veiksmīgākie sportisti un viņu treneri. 14. gads bijis ļoti bagāts notikumiem, gan novada ietvaros, gan arī Latvijā un pasaulē. Arī mūsu novada sportistiem ir bijuši ļoti labi panākumi, tādi kādi nav līdz šim bijuši. Arī sporta pasākumi, tie, kas ir bijuši pie mums, ir bijuši no dalībnieku skaita, no līmeņa. Ir pirmo reizi tāda mēroga sacensības, piemēram, Latvijas čempionāts vieglietīgas krosā ir noticis. Un suņu pasaules, suņu kamanu pasaules kausa posms. Tā kā 2014. gads ir bijis gana bagāts un jaunā kvalitātē Cernikavas novadā. Distanču slēpotājs, orientieristes, skrējējs Laimas Klaužas vārds izskanējis ne tikai Cernikavas, bet arī visas Latvijas mērogā un arī ārpus mūsu valsts robežām. Laima ir pirmā Cernikavas novada sportiste, kas debitējusi pasaules čempionātā distanču slēpošanā. Pagājušajā gadā izdevās Latvijas čempionātos izcīnīt 4 medaļas, 2 sudraba, 2 bronzas. Šogad jau tikām pie 1 zelta. Kā liekas, kas ir tas pamats? Kāpēc tika nopelnījis šīs medaļas tik daudz? Pirmais ir treneris, bez kuru nekādīgi nevar iztekt. Viņam lielais paldies, jo tas darbs, ko viņš iegulda, manī nav samaksājums. Un otrs ir darbs, kurš jāiegulda. Un, protams, arī nevar bez sponsoriem izskatīt. Jo bez tiem nebūtu ne slēpes, ne sporta dzērienu, kuri maksā ne mazums naudu. Un algas nevienmēr to var atļauties. Sportiskās aktivitātes Laimai ir gan nepieciešamība, gan dzīvesveids. Jāatzīmē, ka augstos rezultātus sportā viņa sasniegusi 45 gadu vecumā. Tagad iet man 4. sezona, kad mēs kopā ar Cernikavā ir Ināra Lūsa skrējēji. Mēs viņu kopā sākām viena gada maijā, vienkārši sēdējām kāpās, ejam jūrā. Un tā arī aizgājām, un tā mums iet jau kaut kāds 4. gads tagad. Neatkarīgi varam, ja pirmos 2 gadus, 3 gājām, teiksim, katru 2. dienu, 3. kad es vairāk Cernikavu dzīvojos, un darbs man bija vairāk tuvāk pie mājām, tad jā, tagad man nav problēmas pēc 3 nedēļām aiziet, pēc mēneša iekāpt, tā nav problēma. Bet man liekas, ka tas ir tādēļ, ka ir sportists, ir tā sagatavotība, ka var darīt to un to. Bet es no 5 gadu vecuma kaut ko daru, kāpēc man vajadzēja kāpt 40 gados ūdeni? Nē, tā doma pat nebija tāda, vienkārši ejam, viss ejam, un tā mūs aizgāja. Tātad tas ir vēl klāt, sportam ir vēl viens sports, kurš ir... Es nevaru saukt sevi par roni, jo es eju iekšā sekundēm maksimums 10-15, viņi peld par 25-50 metriem. Man pietiek, ka tam pārdesmit sekundēm, pat ne 10 sekundēm, pat pietiek iekāt, notupties un tad iznākt ārā. Bet kas ir tas? Tas ir tā sajūta? Jā, pēc tam ir, kāda sajūta forša. Teik pamēģināt. Sporta aktivitātes Cernikavā pēdējos gados arvien pieaug un iemanto aizvien lielāku popularitāti. 2015. gada budžetā sporta jomai paredzēti vairāk nekā 170 000 eiro. Mums ir tāpat kā daudz viet citur Latvijā ļoti laba sadarbība ar sportistiem. Mēs visi domē jūtam un sekojam līdzi viņiem, viņu panākumiem, veiksmēm, neveiksmēm. Un vienmēr esam priecīgi par to, ka viņi nes Cernikavas vārdu pasaulē. Cernikava var lepoties ar daudzām jauniedibinātām sporta tradīcijām un pasākumiem, kas pulcē dalībniekus no visas Latvijas un arī ārvalstīm. Jo šī gada maijā notiks ikgadējā Cernikavas kausa izcīņa jātnieku sportā. Zane Zemniece, Dīdzis Pučs, TV Spektrs.